Re, viss ēters ir te! Pirms pāris dienām pilnvaras beigušās Vidzemes augstskolas rektoram Gatim Krūmiņam, kurš šajā amatā nostrādāja 8,5 gadus. Lai izraudzītos nākamo kandidātu, būs starptautisks konkurss, jo jaunajam rektoram būs dažādi izaicinājumi. Viens no tiem – studiju kvalitātes uzlabošana. Kā sarunā ar RTVS mei, nu jau bijušais Vidzemes augstskolas rektors Gatis Krūmiņš, nu būs laiks nomainīt jumtu piemājas šķūnītim un beidzot pabarot kaķi, kā arī beidzot krietni vairāk laika veltīt zinātnē. Jau tagad viņš iesaistījies kādā vērienīgā starptautiskā pētījumā, taču arī darbu Vidzemes augstskolā viņš nepārtrauks. Krūmiņš iecelts jaunizveidotajā augstskolas padomē. Tas, ko mēs jau iesākām ar kolēģiem Vidzemes augstskolā, ko es noteikti gribu turpināt, tā ir tāda iesaistīšanās tādā Eiropas līmeņa jaunas augstākās izglītības koncepcijas veidošanā. Tā ir ideja par Eiropas universitāti, kāda viņa būs 2030. Gadu. Nākamo Vidzemes augstskolas rektoru konkursa kārtībā izvirzīs nesen apstiprināta augstskolas padome. Konkurss būs starptautisks, taču tajā varēs startēt arī pretendenti no Vidzemes augstskolas vides, kur jau esot vairāki potenciālie kandidāti, piemēram, rektora pienākuma izpildītāja Agnese Davidsone. Padomes izvirzīto kandidātu apstiprinās augstskolas satversmes sapulcē. Šobrīd plānots, ka tas varētu notikt māja sākumā. Gatis Krūmiņš uzskata, ka nākamajam rektoram darāmā būs daudz, augstskolas piedāvājumam jābūt dinamiskam un jāpielāgojas pasaules tendencēm. Varbūt jāatsakās no tā klasiskā bakalaura maģistra doktora tā ietvara, bet taisi vairāk intensīvi īsa laika kursi kaut kādi, ja, kas ir, teiksim, tādas daudzas lietas, kur varbūt tu pēc katra kursa tu iedod kaut kādu sertifikātu cilvēkam. Jaunizveidotās padomes sastāvā ir arī valsts prezidenta izvirzītais profesors Arnis Sauka. Viņš pats savulaik absolvējis Vidzemes augstskolu. Viņš RTV pauž uzskatu, ka šobrīd gan Vidzemes augstskolai, gan arī citām Latvijas augstskolām ir būtiski uzlabot studiju kvalitāti. Tā skaitā šīs padziļināt šīs akadēmiskās zināšanas, ko studenti saņem, bet arī vēl vairāk šīs praktiskās lietas, ko tiešām cilvēki, lai darba tirgu būtu pieprasītāki un arī pelnīt paši vairāk un dot pienesumu uzņēmumiem. Tāpat svarīgi uzlabot pētniecisko darbu, integrējot to reālu problēmu risināšanā, kā arī veicināt sadarbību ar absolventiem un attīstīt mūžizglītību. Tikmēr studentu apvienības vadītājs uzskata, ka nākamā rektora galvenie uzdevumi būtu attīstīt un stiprināt studiju piedāvājumu. Ja mēs vēlamies vēl kādu ilgāku laiku pieturēties pie tādām tādām pamatspecializācijām, kas ir jau iegājušās sabiedrībā, vai arī tomēr skatīties šos jaunos lauciņus, kur mēs zinām, ka aizvien svarīgāk ir šīs IT prasmes. Un jaunā budžetā, ka piemēram komunikācijas studentiem vai biznesa vadības studentiem, viņiem jau arī svarīgi šīs prasmes uz zināšanas. Studentiem arī būtu svarīgi, lai nākamais rektors rūpētos par augstskolas tēlu visas valsts mērogā, attīstot to, kā aizvien nopietnāku spēlētāju augstākās izglītības vidē. Tāpat studējošos satrauc, lai nenotiktu augstskolu konsolidācija jeb apvienošana. Laura Jansone, Vidzemes televīzija.